Mums ir jāstiprina mūsu drošība tā, lai mēs ne tikai spētu aizstāvēties, bet lai šis uzbrukums nekad nenotiktu. Tā vizītes gaitā Latvijā sacīja Polijas prezidents Andžejs Duda. Viņš Latviju apmeklēja svarīgā laikā, kad sabiedrotie apkopo spēkus, lai palīdzētu Ukrainai, Krievijai turpinot nežēlīgo karu, un vienlaikus domā par savu un visa reģiona drošību. Andžejs Duda Rīgā tikās ar mūsu valsts augstākajām amatpersonām. Un visās sarunās uzsvēra vēl ciešāku abu valstu sadarbību. Vairāk Ines Strazdiņa. Polijas prezidents Andžejs Duda Latviju ir apmeklējis vairāk kārt un ar prezidentu Egilu Levitu regulāri tiekas arī dažādos formātos ārzemēs, taču kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā daudz kas ir mainījies. Ģeopolitiskais fons ir cits un ir cita drošības situācija. Abas valstis ir apņēmīgas veidot vēl ciešākas saiknes, gan slēdzot apusē kultūras un izglītības programmu vairākiem gadiem, gan pārunājot sadarbību enerģijas jomā, kas īpaši svarīgi atbrīvojoties no Krievijas resursiem, gan ekonomikā, kas ciet uz Krievijas saktā kara dēļ, gan solās strādāt pie tā, lai reģionā palielinātos NATO karavīru skaits un panākt, lai šādas garantijas tiktu dotas vasarā gaidāmajā NATO samitā Viļņā. Abas valstis ir ciešas arī savos uzskatos par palīdzību Ukrainai, jo tieši Polija, kas atrodas kaimiņos Ukrainai, un Baltijas valstis pat laban ir visskaļākā balss Eiropā, palīdzot pašas un arī pārējos aicinot neatslāpt. Tagad samilzušas sarunas par iznīcinātāju F-16 piegādāšanu Ukrainai. Polija, kas uz Ukrainu ir nosūtījusi plašu ieroču klāstu un arī tankus, būtu gatava arī šim solim, taču iepriekš koordinējot to ar pārējām NATO valstīm. Mēs atbalstām Ukrainu, bet mums ir arī jārūpējis par Polijas drošību. Polijas rīcībā ir ap 50 F-16 lidmašīnu. Mēs gaidām F-35, ir jau parakstīti atbilstoši līgumi. Mēs gaidām iznīcinātāju lidmašīnu piegādes no Dienvidu Korejas. Mēs stiprinām mūsu drošību un esam gatavi runāt ar sabiedrotajiem par atbalstu Ukrainai. Bet atkārtoju, mēs palīdzam Ukrainai, bet arī rūpējamies par Polijas un NATO drošību. Ir svarīgi, ka perspektīvā un tuvākajā perspektīvā tiešām Ukraina saņems vēl vairāk militāro palīdzību kā līdz šim, jo šī līkne ir kāpjoša, lai Ukraina varētu noturēties un arī atbrīvot tās teritorijas, ko Krievi tagad ir ieņēmuši. Prezidenta Dudas vizītes laikā medijos parādījušās ziņas, ka šomēnes Polijā varētu ierasties ASV prezidents Joe Bidens un tur tikties ar Ukrainas līderi Volodimiru Zelenski, kurš ties ir sacījis, ka nekādu uzaicinājumu pagaidām vēl nav saņēmis. Spodzievāmies jau očivišķi vizīti pana prezidenta Joe Bidena. Mēs gaidām Joe Bidenu vizītē, jo tā ir pieteikta. Un visdrīzāk Joe Bidens brauks uz mūsu Eiropas daļu, un tas būs februārī. Taču mūsu Eiropas daļa sniedzas no Rumānijas līdz Igaunijai. Līdz ar to, kur tieši prezidents Bidens būs, mēs pat laban vēl nevaram pateikt. Polijas prezidents Andžejs Duda rīt turpinās vizīti Rīgā, kur kopā ar valsts prezidentu Egilu Levitu piedalīsies diskusijā ar ekspertiem par to, kā Polijai un Latvijai kopā stāties pretī mūsdienu izaicinājumiem. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.